Labvakar Latgalē! Ir sākusies īsta ziema un arī svētku gaidīšanas laiks. 2013. gads iet uz beigām, un tas ir laiks, kad atskatāmies uz paveikto un ar cerībām raugāmies nākotnē. Šoreiz runāsim par aktuālo Preiļu novadā. Tādēļ ar mani šoreiz studijā ir Preiļu novada domes priekšsēdētājs Aldis Adamovičs. Labvakar! Labvakar! Kā ierasts, arī jūs varat piedalīties tiešraidē, sūtot jautājumus uz ekrānā redzamo e-pastu un arī uz tālruni. Kāds ir šis gads bijis Preiļu novadā un kas labs ir paveikts šogad jau? Jā, droši vien, kā arī visā Latvijā gads ir bijis raips, gan patīkamiem, gan netik patīkamiem notikumiem, taču labā ir bijis ļoti daudz arī Preiļu novadā. Gribētu teikt, ka šogad paralēli tam, ka ļoti labi ir darbojušies mūsu uzņēmēji, ka esam saglabājuši zemāko bezdarba līmeni Latgales pašvaldībās, un arī to, ka mūsu visas iestādes ir strādājuši paralēli tam, esam realizējuši daudz un dažādus Eiropas Savienības projektus aptuveni par 4,5 miljoniem latu. Protams, ka te es gribētu pieminēt gan Kohēzijas fonda šo te otrās kārtas programmu, kur vairāk kā 19 kilometri ūdensvadu un kanalizācijas trašu ir pazemē ielikts un atjaunotas ielas arī virszemē. Protams, ka tas dot vides uzlabošanas kvalitāti Preiļu pilsētā, jo praktiski šobrīd 95% pēc šī projekta privātā sektora var pieslēgties ūdensvadam un kanalizācijai, un man jāsaka prieks, ka daudz arī to dara, jo tas uzlabo gan augsnes kvalitāti, gan gruntsūdeņu, un arī, protams, cilvēkiem ir ērtāk, ja ir centralizētais ūdens un kanalizācija mājās vai dzīvokļos. Tiešām tas bija projekts, kas turpinājās vairāk kā pusotru gadu un kopā tika apgūti vairāk kā 3 miljoni latu. Vēl no tādiem lielākiem projektiem gribētu atzīmēt, ka arī gandrīz gadu mums turpinājās Rēzeknes ielas rekonstrukcija ar visām pazemes komunikācijām. Šobrīd tā ir jauka atjaunota iela ar ietvēm, ar apgaismojumu. Tātad šeit arī ap 600 000 latu tika ieguldīts, un šajos projektos praktiski mūsu daļa bija no 10 līdz 18%. Mazāki projekti, kas šogad ir realizēti, tad tās bija Mākslas mūzikas skolas siltināšana un Preiļu valsts ģimnāzijas atsevišķu ēku. Tātad apmēram pa 300 000 latu, kas jau dod šobrīd efektu, mēs jūtam uz apkuri, tātad, ka tā ir mazāka izdevuma par apkuri. Un tāpat tās arī pludmales ierīkošana, kur mums palīdzēja Latgales attīstības aģentūra, un tika izveidota tāda labiekārtota peldvieta, un 2 pludmales volejbola laukumi, pludmales futbola laukums un vienīgā BMX trase, kur notika arī treniņi pirmie bērniem un jauniešiem. Protams, arī tad mēs turpinājām šos darbus, attiecīgi arī rekonstruēt slūžas un parka dīķus tīrot. Bet vēl no tādiem, varbūt, Eiropas Savienības projektiem es gribētu pieminēt Baltais putnes, kur tika estrāde atjaunota ar soliem, tika iegādāti pūšamie instrumenti orķestrim, deju kolektīviem, tautu tērpi, festivāli lieli notika un tā. Un arī satiksmes drošības projekts, kas bija kopējs ar Igauniju, Krieviju un Latgales atsevišķiem pašvaldībām. Tie bija nožogojumi, krāsojumi horizontālie. Un arī veiksmīgi šobrīd, es domāju, ka būs ziemā ļoti labi šis projekts izdevies, jo jau šobrīd ir ierīkotas trases gan stadionā, gan pat arī parkā, kur ir ierīkots apgaismojums, iepirktas slēpes ar zābakiem, ar stiprinājumiem. Tātad šis bija Move for Life projekts, kur, šobrīd būs iegūms cilvēkiem nākotnē. Protams, vēl ļoti daudz arī tādu mazo, nelielo, kur dažādas sabiedriskās organizācijas ir veikušas, kā jau teicu, tad kopumā mēs šogad esam apguvuši paralēli mūsu 5 miljonu aptuveni budžetam vēl 4,5 miljoni klāt. Ja? Un man jāsaka šodien paldies visiem tiem darbiniekiem un visiem, kas bija iesaistīti šo projektu realizācijā no idejas līdz pat nodošanai eksploatācijā.
jo lielākā daļa, protams, ka to visu dara sabiedriskā kārtā, jo šajos projektos atalgojums paralēli nav paredzēts nekāds. Tā ka paldies visiem! Vai pilsētas parka dīķu slūža rekonstrukcijas projekts ir noslēdzies, vai tas ir? Nebūtu, nē, tas ir tikai uzsācies, un šogad, kā jau teicu, parka dīķu tīrīšana notika par dabas resursa nodokli 10 000, un otra daļa, tad mēs ar uzņēmēju esam vienojušies, ka mēs, cerams, paredzēsim nākošā gada budžetā, lai šogad viņi varētu, kamēr ūdens ir nolaists, iztīrīt arī otru daļu. Un arī caurteka šobrīd tiek ielikta, lai ūdens apmaiņa būtu labāka, un, protams, arī slūžu pilnīga rekonstrukcija, kas sevi bija pilnībā nokalpojušas, tad šobrīd būs jaunas, labi regulējumas slūžas ar ūdens līmeņa, tātad iespējamu regulāciju, kur mēs izmantojam kredīt līdzekļus 61 000 latu. Tātad arī speciāla platformas, kur varēs skatīties uz šiem dīķiem, jau padziļinātajiem, sakoptajiem, ja, un tā kā nākošais gads arī plānojas vēl pludmalē šādi tādi papildus darbi. Ir doma par tenisa kortu, ir doma par peldēšanai tātad laipām, kas varētu izvietoties, ir arī doma par laivu ievietošanu šais dīķos. Un ziemā tātad mēs arī Igaunijas Krievijas pārrobežu projektu ietveros šobrīd veiksim topogrāfisko uzmērīšanu visos parka dīķos un pievadu upītēs, jo parka dīķu teritorija aizņem gandrīz 13 hektāri. Tas ir ļoti liels, tāds skaitlis priekš mūsu parka, un pa ziemu tiks arī izstrādāta tehniskā visa dokumentācija. Tad mēs nojautīsim, cik varētu izmaksāt vispār šie būvdarbi. Tātad visu kanālu tīrīšanas, tiltiņu atjaunošanas, slūžu atjaunošanas, jo vairākās vietās ir nelielas slūžas vēl. Bet arī padomju laika atsevišķi upju gultnes ir aizbērtas vietās, kur to nevajadzēja darīt. Tad arī ūdens tece ir traucēta. Tā ka viss tas tiks paredzēts šajos te projektos, un tad jau jāskatās, vai mēs varēsim kaut ko pamazām darīt no budžeta līdzekļiem, vai tad piesaistīt arī kādu Eiropas finansējumu. Preļu novaga pašvaldība daudz dara un arī iegūsi atzinību. Konkursā Eiropas gada pašvaldība jūs ieguvuši nominācijā